Re, viss ēters ir te! Mūžībā devusies trimdas latviešu rakstniece Agate Nesaule. Viņa ir autore romānam Sieviete dzintarā, kas 1996. Gadā ieguva American Book Award balvu un atzinību dažādos prestižos izdevumos. Rakstniece un zinātniece dzimusi mācītāja Pētera Nesaules ģimenē un 1944. Gada rudenī kopā ar ģimeni devās bēgļu gaitās uz Vāciju, bet vēlāk izceļoja uz ASV. Nesaule bija Viskonsīnas universitātes angļu un amerikāņu modernās literatūras un sieviešu zinātņu fakultātes profesore.